Esiet sveicināti, darbie klausītāji, arī skatītāji. Mans vārds ir Kaspars Eglītis, un jūs klausāties EHR Zaļo zonu. Skaidrs, ka pasaule šobrīd ir pilnīgi citādāka, kā to atceramies vēl pavisam nesen, iepriekšējā rudenī. Ceļot uz tāliem pasaules nostūriem mēs īsti nedrīkstam, nu tātad ko darīt? Esmu manījis, ka kārtīgiem pilsētniekiem atpūtu sākušas piedāvāt vietējās viesnīcas tepat mūsu Rīgā, bet tiem, kam lielpilsētas bruģis kļūst par smagu, iespēja ir mūsu bagātīgā Latvijas daba. Kā uzvesties dabā? Kādus morāls principus vajadzētu ievērot un kad tajā atpūšamies? Un kā organizēt rudens pārgājiens? Par to arī šodien parunāsim. Pie mans ciemos ir divi brīnišķīgi kungi. Ķemeru Nacionālā parka gids Jānis Šļūke. Sveiki! Un piedzīvojumu ceļotājs, bioloģiskais zemnieks Gundars Bojārs. Sveiki! Sveiki! Cerams, pareizi pieteicu. nu ko? Tāda ļoti īpaša un svarīga tēma, īpaši aizsargājamās dabas teritorijas Latvijā un ekoturisms. Tā stāsta, ka Latvijā ir noteiktas teju 700 īpaši aizsargājamās dabas teritorijas, nacionālie parki, biosfēras, rezervāti, dabas parki, aizsargājamo ainavu apvidi, dabas liegumi un tādā garā, var sakot, vesela plejāde. Ko nozīmē īpaši aizsargājama teritorija un kā tajā būtu cilvēkam nenodarotai pāri? Tas ir ļoti plaša tēma un šeit mums ir laiks. Tas ir labi, jo daba ir tā lieta, kas noteikti ir jābauda nesteidzoties. Esot dabā, esot īpaši aizsargājamās dabas teritorijās, kā jūs teicāt, jā, ir šis lielais skaits ar likumu ir nostiprināts vairāk kā 300 šīs tā aizsargājamās dabas teritorijas. Biosfēras rezervāts mums Latvijā ir tikai viens, tas ir Ziemeļvidzemes biosfēras rezervāts, un tad tādā lielajā dalījumā mums, protams, pēc teritorijas lielumu un nozīmīgumu, ja biosfēras rezervāts ir lielākā aizsargājamā dabas teritorija, kas aizņem pusi no, vai trešdaļu, teiksim tā, no Vidzemes reģiona, tad tādas nozīmīgākās teritorijas ir nacionālie parki. Un tas ir arī tas, ko mēs turismā visbiežāk dzirdam, un es domāju, ka lūdzot jebkuram nosaukt kaut vienu nacionālo parku. Ķemeru. Ķemeru, jā, tā ir ļoti laba atbilde, bet un Slīters. Bez Ķemeru nacionālā parka, Slīters jā. Rezervāts. Slīters rezervāts. Gaujas nacionālais parks. Gaujas nacionālais parks, jā, un tagad ir Slīters nacionālais parks jau kādu brīdi, bet pilnīgi taisnība, Slīters nacionālais parks ir Slīters rezervāts, tā mēs to zinājām tā saucamajā padomu laikā, un pateicoties tieši padomu laika tādai šai situācijai, ka tā bija galgalā Savienības rietuma robeža un šī zona, kurā neko nedrīkstēja darīt, diemžēl vai par laimi tādējādi tik izpostītas dzimtas un ciemi, bet dabai tas savā ziņā nāca pa labu, un jā, Nacionālais parks, un tās ir vietas, kur ir ļoti nozīmīgas un unikālas tās dabas vērtības. Nu, kaut kā tā, protams, ir jūras satikšanās vieta, pie Kolkas, pie Slīters Nacionālā parka arī pieder Moricels rezervāts, un tas tiešām ir rezervāts, tā ir atsevišķa zona, un rezervāts, ja mēs runājam par turismu, uzreiz ir jāieskicē, ka rezervāta zonas turistiem pilnīgi noteikti ir slēgtas. Tad uz Moricelu tik vienkārši nevar nonākt. Uz Moricelu tik vienkārši nonākt nevar. Kam būtu jānotiek? Nu, normatīvi saka, ka ir nepieciešama dabas aizsardzības pārvaldes atļauja un tikai zinātniskās izpētes vajadzībām. Bet saprotot beidzamajā laikā vai, teiksim, tā beidzamos gadu desmitus raugoties uz to aizsardzības, dabas aizsardzības praksi, kāda viņa bijusi gan pie mums, gan ārvalstīs, ir saprast vien būtiska lieta, ka rezervāti, teiksim tā, tās ir atsevišķas zonas, bet tas rezervātu piegājiens, ka mēs norobežojam dabu no cilvēka apmeklējuma, viņš nav pareizs, tas nav pareizs, jo tādējādi mēs zaudējam pašu
nozīmīgāko interesentu šajā aizsardzībā, kas ir apmeklētājs. Jo tas ir pierādījies, jā, ka bez cilvēku iesaistas apsaimniekošanas, to starp apmeklētāju izpratnes, šīs teritorijas ilgspējīgi pastāvēt nevar. Tas neglābi un nonāk kaut kādās tādās krustcelēs un sadurējot tas tā. Nu labi, laikam piebildīšu vismaz savu viedokli, ka diemžēl šīs te īpaši aizsargājumās teritorijas mums Latvijā ir teritoriāli pietiekoši mazas. Kas nozīmē viņas ietekmējas, viņu dabīgais līdzsvars, kam būtu tur jābūt, viņas ietekmējas no apkārtējām teritorijām. Nu, varam strīdēties par to, vai vilki būtu vai nebūtu jāmedī, bet ja vilki tiek sargāti ļoti mazā teritorijā, tad viņi barojās tur pie apkārtējiem zemniekiem, un šis te līdzsvars tiek izjaukts. Tur vienmēr ir tā drošā zona, kurā neproporcionāli var savairoties kaut kāda suga. Ja, dabiskos apstākļos dabai būtu sevi jānoregulē pilnībā, bet tam ir nepieciešams tiešām ļoti lielas teritorijas. Nu labi, bet tagad nu, mūsu lielā tēma Covid, līdz ar ko nu, cilvēki pat tiek mudināti doties kaut kur ārā pie dabas. Mēs kā reiz pirms tam runājām par to, ka kura tad ir tā populārākā taka, mēs nosaucam ķemeru taku. Nu, lai visi tagad nedotos uz to ķemeru taku, kādas ir citas opcijas cilvēkiem un ko tādai ķemeru takai nozīmē vispār šis milzīgais cilvēku pieplūdums? Opciju vai iespēju ir gana daudz, runājam par aizsargājumām dabas teritorijām, un uzreiz ir jāatzīmē, ka takas saistās ne tikai ar aizsargājumām dabas teritorijām, jo, kā jau kolēģis minēja, šīs teritorijas tomēr ir salīdzinoši, lielākā daļa salīdzinoši mazas un fragmentētas, un tad mums ir īpaši jādodās uz kādu punktu, kurš ir varbūt attāli no mūsu dzīve, bet mums nav ir pietrūkst tādas izpratnes, kas tad ir apkārt vēl šajā teritorijā. Jo ko tad mēs izstaigājam to 2 km taku, kas piemēram ir ierīkota, un ko tālāk? Kādas ir tās tālākās? Te ir savukārt tā sasaist ar to pārējo turismu piedāvājumu, runājot par takām, nu šī gada aktualitāte pilnīgi noteikti ir lauku ceļotāja. Teiksim, attīstītā ideja un pilnveidotā, kas ir jūrtaka un mežutaka, ja, kas ir tādi beidzamajā laikā tik ļoti populārie garie pārgājienu maršruti, ja, kas ir mērām jau 100 km, kas ir domāti kā daudz dienu pārgājieni, kas ir tāds, jā, aktuāls un labs piedāvājums, ja gribam apvienot būšanu ārā arī tiešām ar tādu fizisku izaicinājumu un sevis pārbaudīšanu. Protams, mēs varam. Nu labi, bet cilvēks dodās dabā, skaidrs, ka kaut kādas lietas tiek paņemtas līdzi, skaidrs, ka gribās kaut ko darīt, gribās kurināt ugunskuri, jo tā rāda filmās. Kā vispār saprast, ko cilvēks drīkst darīt un ko pats svarīgākais nedrīkst? Klusuma pauze. Jā, tas ir garš stāsts, man liekas. Ļoti. Manuprāt, tas, kas vispār Latvijā iztrūkst, ir mūsu bērnus visus māca skolā. Telpās, dabas mācība ir tikai telpās, un Somiem ir šī pieeja, ka viņi vēd bērnu cārā rāda, kās dabā notiek visi procesi, viņiem padziļināt izpratni par to, kā iedarbojas augi ar dzīvniekiem, dzīvnieki ar cilvēkiem, un kā uzkurināt ugunskuru un kā grūtos apstākļos var izglābt varbūt pat savu dzīvību. Mums kaut kā Latvijā tas ir tāda entuziastu virzīta tāda tēma. Ir tagad pat skola, viņa laikam ir atvērusies Rīgā par to, ka bērni vispār ārā dzīvo visu dienu. Jā. Vai bērndārs vai kas tur bija. Tas ir kaut kas pavisam jauns. Un tā ir faktiski kultūra, kas būtu jārada pa jaunu, ko mūsu senči ļoti labi mācēja. Un man ir gadījies manos dažādos citos pārgājienos mācīties no varbūt pavisam citām tautām. Parasti tās ir nomadu tautas, kas izceļās ar ļoti saudzīgu attieksmi pret to, kur viņi dzīvo, nenoplicinoši. Un, nu, ir jānonāk tādā īpašā, vismaz es tā daru, es nonāku tādā īpašā garā stāvoklī. Nu, piemēram, būdams tur kaut kādos Andu kalnos, tur es zinu, ka ir tur pirms katras ielējas jāapstājas, jānoliek ziedojums vietējiem gariņiem.
jāpameditē varbūt. Un, pēc tam to koku sūdz arī. Jāparunājās ar apkārtni. Un patiesībā, kas notiek? Tu sāc savādāk attiekties pret to visu apkārtni, un apkārtni sāk savādāk attiekties pret tevi. Rodās šī te tāda simbioze. Tu jūti ļoti smalki gan laika apstākļu izmaiņas, varbūt draudošās briesmas, gan arī kaut kā daba tev labāk pieņem. Tu nenodari viņai pāri. Šis ļoti pietrūkst tādā civilizētā sabiedrībā. Mēs tagad runājam par to, kā cilvēkiem no Rīgas tagad iet ārā dabā. Nu, ko nedrīkst mest zemē un kā saudzīgi kurināt uguns. Man jums jautājums. Šī jūs tik ļoti precīzi aprakstītā sajūta, kas saskana arī ar manu to vietas sajūtu dabā, kad mēs esam, jā, un šī saite, ko mēs saņemam, un ar kādu mums tā kā vajadzētu tā attieksme ar kādu doties, jā, viņi ļoti precīzi, bet sakiet lūdzu, jūs to piedzīvojat viens, vai jūs to varat piedzīvot arī grupā ceļojot? Grupā ir parasti kāds līderis un vadītājs, un tas būtu viņa uzdevums noskaņot pārējos šādam no šādai sajūtai. Es esmu ceļojis kā līderis grupā no diviem cilvēkiem, kur tas otrs ceļotājs, līdzceļotājs, viņš vairāk nekad par vienu laivas braucienu savā mūžā nebija neko izdarījis, bet rezultāts bija tāds, ka mēs nogājām 16 dienas kājām, nesot 25 kg mugurā, 3 reizes ķērsojām 5000 pārreiz. Un viņš ar no sākuma tur nesaprata, pa ko es vispār runāju, ja kas, ko es no viņa gribu. Un tad, kad, teiksim, pēc vienas šādas te apsēšanās, un es pateicu, viss tagad ātri tinamies no šejienes, viss mums te ir ātri aiziet cauri, nu, tā teikt, mūs izlaidīs. Un viņš domā, ka, nu, varbūt no augstuma slimības kaut kas tur noticis. Bet tad no birstlavīna blakus tur ierūcās pērkonas stāvumā. Labi, kā aizgājām, nu, pēc 20 minūtēm un tas tur ir debesis ar zemi maisījās kopā, bet tā ir tāda, es nevaru viņu aprakstīt, šī sajūta ir tāda, nu, ka tu esi viens ar to visu pārējo, un tās, tie cilvēki, kas tur dzīvo, viņi to ļoti labi zina, māk. Un tā, ka tu jūti un saproti un saudzīgi attiecies pret to vidi, kā ienācējs, kā ciemiņš, tā vide tevi pat brīdina par kaut kādām tādām lietām. Nu, man ir bijuši vēl tur ļoti un tas pārmetot atpakaļ pie jautājumu, ko nevajadzētu darīt dabā, lai tiešām šī te brīdināšana un mūsu jau zināšanas, ko nevajag darīt dabā, runājot jau par tādām Latvijas norisēm, ja tā teikt, par vietējo turismu runājot, pilnīgi noteikti pērkona laikā nevajag slēpties zem atsevišķi augoša koka. Tā ir lieta, kuru, nu, ja sargies pats, tad arī, tā teikt, viens pats labāk lauka vidū. Pērkons, jā, ir tāda, nu, tiešām mums Latvijas dabas izpausme, kas ir laikam, te kolēģis jā minēja lavīnas, tādā kalnu variantā, un tā ir lieta, kura iespējams pirmās reizes ceļotāji neiedomājās, es vismaz par to neiedomājos. Runājot par kalniem, ir bez lavīnām arī kalnu upītes, un liekas tik ērtās apmešanās vietas blakus šai upītei, pat salīdzinoši tālu, jo ir taču ūdens un kā, un tu, tev ir 30 metri, bet tas ir jā, pāris stundu jautājums, un tev 30 nekad metri ir aizpildīti. Vairāk iemesli, bet nekad nevajag nakšņot pie upītes, tas ir viens no tiem. Jā. Nē, nu tur visādi stāsti. Otrs tur ir augsti naktī. No kalniem lejā nāk tieši pa apakšu nāk visaugstākās gaisas traumas. Bet tādā Latvijas analoģijā runājot, sanāk, ka no tā praktiskā viedokļa, ja grupa ir līderis, tad skolotājiem būtībā vajadzētu sadabūt, nu, piemēram, dabas eksperts un vest bērns vienkārši dabā, lai viņi mācās no viņiem, nevis nu, no burtnīcām skolā. Nu, tai skaitā arī no burtnīcām, protams, ka tas ir arī nepieciešams. Nu, Nenoliedzam, un tas ir, jā, tas līderis dabā, nu, tad būtu tas, ko mēs saucam par gidu.
un gids dabā, tad saliekot šos vārdus kopā sanāk dabas gids vai vides gids. Un savukārt tā metoda, ar kādu tiek stāstīts par dabu, tad kopumā saucās vides interpretācija, un tas jau šis jēdziens ir vairāk kā 150 gadus vecs un radies Amerikas Savienotajās valstīs līdz ar pirmo nacionālo parku izveidošanu, kur bija cilvēki, jā, nu nacionālajā parku mums jāsaprot tajā vietā, tajā brīdī nebija tik viegli sasniedzams teritorijas, ja es nemaldos, Yellowstone izveidošanas gads ir 1872, kaut kas tāds, bet tā ideja jau vispār par nacionālu, un kā Yellowstone liegums, tas jau bija 60. Gadu sākumā, jā. Un nu, arī vilciena satiksme vēl tajā laikā arī bija, nu, vai šķērsoja, tā teikt, visu kontinentu, tiešām bija, tas bija brauciens uz mežonīgajiem rietumiem, jā, bet ar šādu, nu, tur bija tāda, teiksim, nacionāla romantiska, patriotiska un pat varbūt arī sakrāla šī tē šķautne, ar kādām cilvēki tad Amerikā tajā brīdī pārvietojās uz nacionālajiem parkiem. Un kas bija tie cilvēki, kas nacionālajā parkā šos turistus stāstīja viņiem par to redzamo. Un tie tad arī, teiksim tā, kā Marks un Engels, ja, ko mēs zinām, jā, kas ir kā kaut kādas teorijas patriarki, tad arī vidas interpretācijā būk ar šādi amerikāņu vīri ar bārdām un pīpēm, kas ir, nu, aprakstījuši un parādījuši ar savu piemēru, kas ir tas veids, kā būtu jārunā par dabu, kā būtu jārada tā vietas sajūta, tas piedūrens, par ko mēs jārunājām, kad ir šī apusējā saikne. Nu, labi. Mēs šeit laikam pat nepieminēsim to, ka vajadzētu aiz sevis visu savākt un ko ienesi, to aiznes un tā tālāk. Jā, šajā starpā arī jautājums. Dabas aizsardzības pārvalde sadarbībā ar Pasaules dabas fondu īsteno šobrīd veseli informatīvo kampaņu ar, nu, samērā ambiciozu mērķi, proti mainīt sabiedrības ieradumus dodoties atpūsties dabā. Kampaņas moto – dabā ejot, ko atnes – tu aiznesi. Nu jā. Doma esot aizvietot atkritumu tvertnes ar kampaņas plakātu. Var uzjautāt, vai tas vispār strādā, vai tas tā vispār ir iespējams, vai tomēr kaut kādas tvertnes mums vajag tomēr tajos mežos? Nu, uz šo jautājumu mēs varam, jā, raudzīties no tāda komunālās saimniecības viedokļa, kā par apsaimniekošanas, teiksim, sasniedzamību un to, jā, cik tad galu galā ir, cik efektīvi. Un par runāju par īpaši aizsargājumām dabas teritorijām, es domāju, ka tās ir ļoti labas vietas, lai tomēr pateiktu to, ka šī nav vieta, kurā mēs kaut ko atstājam. Mēs no šīs vietas ņemam līdzi, mēs ņemam līdz atmiņas, mēs ņemam līdz fotografijas, mēs ņemam līdz šo te sajūtu, ko mēs esam piedzīvojuši, bet atstājam mēs nu jā, šos ne citu spēdu nospiedienus, kā nospiedumus, kā vien tikai savu apavu nospiedumus. Es vienkārši domāju tādā ziņā, ka tā tēma, viņa ir ārkārtīgi tāda, nu, dzīļi iesakņojusies padomu laikos, nu, mēs vēl aizvien varam dārzos teritorijās atrast, ka atkritums taču kādreiz raka vienkārši zemē iekšā. Bet tāpat tās arī mežos, tas turismus arī bija citādāks. Latvijas vai padomu laiku gadījums paradoksāli, bet tur, kur ir šis te intensīvais turisms, no tur Maču Pikču tūmā un vēl kaut kur, kur turistu plūsma, civilizēto turistu plūsma ir liela, pat tie vietējie iedzīvotāji vai es nespēju ievērot šo te nomadu dzīves stilu. Tur ir piesārņots, tur ir netīrs, tur ir visi šie te atkritumi, plastmas un tā tālāk. Pat ne no turistiem. Kaut kas sabojājas tajā visā vidē. Tā ir, man liekas, tā nav padomi tikai nu, jā, bet tradīcija, jautājums. Āzija. Vispār ir katastrofālā stāvoklī liela daļa. Un vietas, kurās cilvēki
saudzīgi izturās pret, nu, pret jebkuru lietu, pret, pat pret plasmasas pudeli, ja viņi kaut kā māk pielāgot. Bet es vienkārši domāju, vai šeit to sabiedrisko domu caurmērā, vai viņu var, nu, tā kā mainīt, vai tam tur ir jāpaiet gadiem, kaut kā jāmainās paaudzēm? Jā, jāmainās paaudzēm ir ļoti labs apzīmējums, bet tās paaudzes jau ir nomainījušās, ja mēs tā, jā, aizies tagad jau otrā paaudze. Un tur tad mums tiešām ir jāseko, kas ir tas pamatojums, kas ir tas stāsts, ar kādu mēs to darām. Viena lieta, kad tiek, ir tāds pieņēmums dabas aizsardzībā, un tiešām, ja mēs tā papētam dažādu valstu attieksmi, nu, normatīvu līmenī pret atkritumu lietu un dabas aizsardzību, mēs saprotam, ka dabas aizsardzības prasības krietni mazinās virzienā uz ekvatoru. Teiksim tā, jo tuvāk mēs esam ekvatoriālās zonas valstīm, jo mazāk uzmanības tiek pievērsts dabas aizsardzībai, kas nav vispār saistīts ar vietējo iedzīvotāju un vietējo iezemiešu attieksmi, jā. Mm-hmm. Bet tas ir tiešām tādā valstiskā līmenī. Un, protams, ka ir jāsaprot, ka mēs, un šeit mēs runājam par paaudzes nomainīšanos kopš, nu, galu galā man grūti brīžiem noticēt, bet kopš 2000. Gada ir pagājuši 20 gadi. Jā, un 20 gadi ir brīdis, lai pilnīgi noteikti izaugtu tas, ko sauc par jaunu paaudzi. Un tad jau šīs te tādas Skandināviem tik, nu, vai mēs esam pieraduši no savu tās eiropīskās vērtības, ja tādas, tad jau viņas tā kā, nu, liekās pašsaprotams un atkritumu, nu, šī apziņa par patērētāju sabiedrību, aprites ekonomiku un to, kad atkritumi ir lieta, no kuras mēs varam izbēgt, un ja mēs nevaram izbēgt, tad mēs viņu kontrolējam. Tā jau, es domāju, diezgan pašsaprotama. Protams, ir virkne ceļotāju sevišķi vietējā turismā, jo vietējais turisms, kā mēs zinām, ir daudzkārt pieejamāks tautas masām, kas par to varbūt vispār nekad nav aizdomājušies. Arī tāda, protams, ir. Un to mēs redzam tajā pašā Gaujas Nacionālajā parkā, kur jau, bet drīz jau tie būs tādi, nu, es nezinu, tādi ģeoloģiski artefakti, līdzīgi kā šobrīd Gūtmaņalā, jo tas jau arī ir tā laika vandālisms, ja, šie baronešu ģērboņi, ja, un tas ir stāsts, es te biju. Ja. Mm-hmm. Un tas, par ko es stāstu, ka drīz iespējams pārvērtīsies, ir, nu, nevar tomēr izvairīties no šī vārda padomju laika, ja, kad bija ļoti populārs ūdens turisms, tad tas tiešām, nu, nepieejamās Gaujas graviņās, ja, ir uzraksti uz klintīm, ja, kas parasti vērst, nu, tā teikt, vārdu un gadu. Kurā brīdī tad ir, nu, vēl aizvien ir pagājušo gadu braucu, vēl aizvien ir. Protams, cilvēki, protams, vēl aizvien to dara. Bet es gribētu teikt, ka paliek mazāk un arī, nu, ir, protams, vienmēr dīvaini gan pašam to darīt, gan negribētos arī, nu, saskarties ar tādu situāciju, bet ir cilvēki, tomēr ir, teiksim, arī tāda paškvaiz, nu, sabiedriskā kontrole, un šobrīd jau ir tā, ja kāds to redzētu, kā tu daram, es ticu, ka, ja ne pirmā laivotāja komanda, tad otrā gan aizrādīt, jā. Nu labi, šobrīd vēl viena populāra tēma – motociklisti dabā. Man ļoti gribējās par šo parunāt. Es pats personīgi esmu manījis divas galējības. Viena ir tie, kas mauc pa meleņu krūmiem, izbraukā visas iespējamās sunas un visu pārējo. Otrs savukārt kaut kā mēģina tur tā kā turēties uz tām takām un piemēram, brauc un skaisti pavada nakti tur kaut kādā vietā, teiksim, guļam tīklā. Nu, tā nedaudz civilizētāk. Nu, ja nu gadījumā tā vēlme tiešām ir nepārvaram doties dabā ar kaut kādu motorizētu līdzekli, nu, teiksim, ar mašīnu aizbraukt līdz kaut kādam punktam vai ar to pašu motociklu, kā to darīt pareizi, lai netraucētu, nu, pārējos, kas grib varbūt iespējams klusumā atpūsties mežā vai nesabojāt kaut ko no tās dabas. Elektriskie motocikli laikam pagaidām nav vēl nav populāri. Tik populāri, jā. Jā, bet patiesībā, jā, es mežā esmu ļoti bieži un dzīvoju tepat pierīgā, bet tās vietas, kur es dzīvoju, kur es staigāju, bez takām, patiesībā, man patīk staigāt bez takām.
viņas tālu neatpaliek no ķemeru šīm te bagātībām. Tas Jūgezers, viņa apkārtne, tādas ļoti, ļoti vientulīgas vietas ar tādām kāpām, kas ir purvā. Un kad es tur eju klusumā un es izdzirdu, ka tur nesās džeki tur uz močiem, šo loģiski sabojājot visu augseku, jo viņi tur ir gadsimtos veidojusies, un man nepatīk. Man liekas, ka šādiem te priekiem ir jāizveido atsevišķas vietas. Es saprotu to sajūtu, tas ir zvērs, ko tu kontrolē. Vīriešiem kādreiz bija zirgi, jā, tagad ir citi spēkrati. Ne, es minēju, piemēram... Bet tā, man liekas, nav īsti atpūta dabā. Es nezinu, man tā nesaistās ar atpūtu dabā, tas saistās ar sportu kaut kādu, jā. Sporta varbūt, dabā. Jā. Es minēju vienkārši to, ka piemēram, Lietuvā, te patās mums kaimiņā, viņiem ir tādi meži, kur ir nozīmēti būtiņi. Es nezinu, vai tie ir privāti, vai tie ir valsts, tā kā kur šeit var braukt. Un tie pārējie iedzīvotāji automātiski arī zina par to, ka tur ogot nevajag iet vai klusumu nevajag iet meklēt. Tur attiecīgi ir, kā mēs sakām, sportu nodarbojās šie braucēji. Latvijā kaut kas tāds ir? Vai tikai zaļā lapiņa ir vienīgais, ko mēs zinām? Zaļā lapiņa nav vienīgais, un bez zaļās lapiņas no meži varbūt arī saimnieciskie meži. Jā. Bet arī saimniecisko mežu regulējošajos normatīvos ir teikts, ka aizliegts pārvietoties ar motorizētiem transportlīdzekļiem ārpus stigām un ceļiem. Un īpaši aizsargājumās dabas teritorijās, tur es piekristu tā kā, pa visiem 100%, ka tā nebūtu vieta iekšdedzes dzinējiem kopā ar citiem, un arī vienkārši kā īpaši aizsargājuma dabas teritorija neko, vienkārši nekā, bet mums ir pietiekami lielas teritorijas, kas ir tie paši maģistrālie augstsprieguma tīkli, piemēram, ja? Elektrolīnijas, meža stīgas, uguns aizsardzības zonas gar dzelzceļiem, ja? Kas ir speciāli uzturams tādā stāvoklī, lai viņas katru gadu viņas ar. Jā, lai šī zemsēdze būtu kā reiz uzārti, jā, šis jā. Nebūtu tur tā ķērķi, tā teikt, un sūnu zonu, kas var viegli aizdegties, jā, kas no dabas aizsardzības viedokļa vērtība, un tur ir tās vietas, kur to tiešām var darīt. Gar dzelzceļa būtībā tas, kas tur ir tā smilša daļa, jā, būtībā protams, var... Un, protams, ka tagad no braucēja viedokļa, ja sevišķi, ja tu esi pārkāpis savu pirmā moča robežu, un es jau tā teikt aizgājis uz to, kad es taču māku un varu. Un tev liekas, šis ir pirmais, un tas ir pirmais līmenis, jā, tev gribas kalnus un lejas, un tur drusku iepērties tur, un kaut kā tā. Un, es domāju, ka mums Latvijā, ņemot vērā beidzamo, un tas ir vairāk kā 20, beidzamo 30 gadu tādas neapsaimniekošanas sekas, ir ļoti daudzas teritorijas, kas kādreiz varbūt bijušas kā saimnieciskas teritorijas, un kas šobrīd, kuras daba jau ir, teiksim tā, puslīdz pārņēmusi. Jā, un tā daba tajā brīdī jā, ir tās priedītes, par kurām runājām, kurām var izskaitīt to pēc mieturiem to, cik tad viņas ir vecas. Un bērziņi un apsis, kas kādreiz jābūs iespējams mešs, bet šobrīd tā ir tāda, teiksim, degradēta un pamesta teritorija, bet tajā pašā laikā saglabā to vai piedāvājas pieņem šiem motorizētajiem transporta līdzeklim to baudījumu, to krosēlu, ja mēs runājam par sporta veidu, tas ir tas kross, jā. Tad drīzāk tādas meklēt? Drīzāk tādas aizsargājumās dabas teritorijas pilnīgi noteikti nav vieta. Tas būtu labi kaut kā, es nezinu, bet, vai tāda... Tur ir arī ar bets, ka mums ir jāsaprot tāda, ko cilvēki bieži neapzinās, no aizsargājumās dabas teritorijas sevī ietver arī neitrālās zonas, apdzīvotas vietas, un tāpēc jau neviens neliedz apdzīvotā vietā braukt ar mocīti. Bet šeit mēs runājam par tām lieguma kategorijām, kur ir tiešām dabas vērtības un pierīgas meži ar no močiem un šī te priežu meža zemsedze tiešām ļoti cieši, bet tur ir tāds paradoks arī visā tajā, ka
Mēs pieminējām slīteri, jā, un slīteres īpašos apstākļus, un slīterē gar jūras malu tanku ceļš. Jā, un skaidrs, ka tanks ir ļoti tāda, nu, postoša tehnika, bet pateicoties tieši savulaik izbrauktajam tanku ceļam, šis tanku ceļš turpināja to apsaimniekošanas praksi, kas bija tajā brīdī, kad, nezinu, vai slīterē šo vietu sauc par sedumu, kā to Rīgas līča Kurzemes pusē sauc, bet sedums, tātad šī te liedaga daļa, kur zvejnieki vēl kārā laivas, kas ir virš šīs te bangu zonas, jā, un kur jau tiek šķetināti tīkli un žāvēti tīkli, tīklu būdas, tiksim tā, tajā laikā, ja paskatāmies 20. Gadu vēsturiskās fotogrāfijas, mēs redzam, ka tur ir smilšu klajumi, bez veģetācijas, un tā ainava ir pilnīgi cita. Un tanku ceļš kā reiz uzturēja to, šo te daudzveidības elementu, kad visam neļāva aizaugt, jo tad, kad viss aizaugi, cevišķi pie jūras kāpās, tad pienāk tādi nepopulāri sabiedrībā nepopulāri lēmumi. Viņi ir ļoti loģiski no dabas aizsardzības viedokļa, bet tā kā viņi nav iepriekš no katram interesentam izskaidroti, mana doma ir par Jāna Cernikovas pusē šie, kur cērt priedīts mežainajās pie jūras kāpās, un tas ir stāsts par to, ka lūk, nav bijusi savulaika apsaimniekošana, kāpas, kā pelēkās kāpas, kur vajadzēja būt mazai veģetācijai un šiem te ķērpīšiem, un ko ir apaugušas ar priedītēm, un jau veidojās pilnīgi cita ekosistēma, kas arī ir aizsargājama un dabiska, un varbūt daļai cilvēki tas, ar ko saistās jūra, bet ja mēs raugamies no tāda tā daudzveidības un retuma unikalitātes viedokļa, tad tās pelēkās kāpas, ko šādajādi mēģina atjaunot, ir noteikti tā vērts šo līdzekļu. Nu, vēl viens interesants piemērs, piemēram, Grīņu rezervāts, kurš tika izveidots pateicoties Grīņu sārtenei, kura tur auga pateicoties Liepāja Pāvilosta dzelzceļam, dēļ kura regulāri aizdegās meži. Jā. Jā, un pat cik tas dzelzceļš tika likvidēts, man starp citu vēl palēmējies ir vienreiz ar viņu braukt. Aha. 90, ne, pat varbūt 89. 90. Gadā. Starp citu runājot par maršrutiem Latvijas kontekstā, jā, mazbalnīšu vēsturiskie maršruti un vecās sliežu līnijas. Jā, un tur šie ugunsgrēki pārstāja notikt, un Grīņu sārteni sāka pazust. Nu tā, rezervātam zuda pamats. Tās ir saistītas lietas, it kā šī civilizācija, urbānās aktivitātes, viņas izveido arī unikālu ekosistēmu. Jā, tāpat kā šie zvejnieku ciemi veidoja savu šo ekosistēmu, kura nebija varbūt īsti dabīga, bet viņa Latvijas ainavā ienesa savu kaut kādu skaistumu, jā, un savu unikalitāti. Nu labi, jau pieminēju par došanos dabā. Ja mēs tagad izdomājam, ka vēlamies doties pārgājienā, piemēram, pārgājiens dabā, tas uzstādījums varētu būt tāds, ka, piemēram, mēs dodamies vienu dienu, paņemam, piemēram, nepieredzējušus cilvēkus, pat tādiem mēs arī runājām, teiksim, divus pieaugušos, paņemam bērnus vēl pirmskolas vecuma līdz. Nu, kā pareizi sagatavoties, piemēram, tādai klasiskai latviešu ģimenei, lai tur nesanākt ausas beigās, un ko ņemt līdz, un man liekas ārkārtīgi svarīgs jautājums, ko neņemt noteikti līdz. Man liekas, vispirms vajadzētu kaut ko vismaz palasīt par to, ja kaut kādu pieredzējuši cilvēku stāstus. Ideāli būtu, ja to mācītu nedaudz skolā vai kaut kādos kursos. Protams, Latvijā ir arī šādi te kursi, bet kļūdas neizbēgami būs. Jebkuram ceļojumam un piedzīvojumam es personīgi zinu, ka es vienmēr pēc tam atvedu kaut ko mājās, kas man tiešām nebija vajadzīgs, jā, pa ko es šaubījos. Nu, bet tāds pamats vienkārši tīri. Nu, labi, mums ir Google ir, teiksim, tu izlasi kaut kādu informāciju, cik daudz tur var dabūt, bet, nu, vismaz tādu pamatu, kā nenokļūdīties, dodoties visu dienu. Ko noteikti neņemt līdzi? Es uzreiz gribētu piebilst, jā, pirms apdomājam, ko tad ņemt, ko neņemt, ka dodoties uz to dienu Latvijas dabā, mums pilnīgi noteikti mēs arī varētu salikt vismaz trijās līmeņos vai grūtības pakāpēs, teiksim tā. Mēs varam izlemt doties dabā, piemēram, no rīta iesaisties pirmajā autobusā,
šī te ģimene ar trījiem bērniem autobuses ar šos 45 braukt Ludzas vai Valmieras virzienā, izkāpt tādā un tādā pieturā, 14 stundas iet, jo vasarā taču dienas garas, un atgriezties ar nākamo satiksmes autobusu, kurš izrādās tajā vakarā kaut kādu iemeslu dēļ neiet, un tev ir piedāvājums palikt ar sievu un bērniem mežā. Tas būtu, teiksim, augstākais līmenis, bet es pilnīgi noteikti cilvēkiem, kas nav devušies dabā un kas tagad saprot, ka tagad varbūt ir īstais brīdis. Jo tagad ir īstais brīdis. Tagad ir īstais brīdis, pavasars un rudens vispār ir vislabākais brīdis, bet dabā ir laba visi gadu laiki. Es ieteiktu sākt ar maršrutiem, kuros ir ko redzēt, bet tomēr kur ir labiekārtojama infrastruktūra, ka mums jau ir ļoti paredzami, jā, kā teica, tā kā nu, drusku iepazīties, ja, bet šī informācija ir salīdzinoši vai ļoti viegli atrodama, pietiek ar to, ja tev līdz ir tavs vietnetālrunis, un tad mēs praktiski jau arī esotajā vietā, tajā maršruta sākumā mēs visu par to maršrutu uzzināsim, pat ja mums nav bijusi ļoti liela interese to atcerēties mājas pētījumos. Šādas vietas ir daudz, tās ir tās populārākās dabas takas, nu, es domāju, Ķemeru tīraļa laipa ir tāds ļoti klasisks piemērs, un Ķemeru tīraļa laipa, jā, mēs jau tā drusku aizķērām to tēmu, pat ir tik ļoti zināms un, teiksim, tā tāds stereotipisks piemērs par došanos dabā, ka es redzu, ka šis objekts sāk ciest, jā, ko arī minēju. Bet gribētu pieminēt, jā, par to attieksmes un paaudžu maiņu, ka tas nav šī gada jautājums, teiksim tā, tas jau, jo tīraļa takas šī brīža laipa infrastruktūra tika izveidota šobrīd ir 5. sezona atkārtotajai versijai, ja, un tas lielākais bums bija, jā, pēc šīs laipas atjaunošanas, un tad bija tiešām tāda situācija, man šķiet, ka arī ļaudis paši saprata. Tur esot, nu, teiksim, tā puse varbūt nepievērs uzmanību, jo vienkārši ir šeit pirmo reizi, vai Latvijā pirmo reizi, vai Jūrmalā pirmo reizi, viņi nezin, kā vajadzētu būt, bet tie, kas ir tīraļa laipā, un tur ir ļoti liela apmeklētāja daļa, kas atgriežās un atgriežās ar to tīraļa laipu, ir diezgan, manuprāt, unikāli. Viņi redz, ka nu, šī teritorija mainās, un mūsu pašu uzvedība, tieši jā, šis te princips kaut vai jā, esot dabā, ko ienesi, to aiznes, ka viņš ir jāpiemēro. Kad pats, cik ļoti patīkami saurietā skatoties, ir uzvilkt dūmu uz tīraļa laipas, un tas nav aizliegts. Tev, tavs cigarešu gals ir jāatrod, nu, veids, ir kā jāpaņem, tu viņu paņem līdz. Jā. Nu labi, bet piemēram, ja ģimene nedodās uz tīreli, izdomā doties gar jūru, nu gan jau, ka tur, nu, pieņemsim, aizbrauc uz to pašu pieminēto kaut, nu ir taču kaut kāds pamatlietas, labi, ja tur ir bērni, tad droši vien, ka ir jāpaņem maiņas drēbes, kaut kāds ūdens jāpaņem, nezinu, jūra ir telefons, kaut kāda baterija papildus telefonam, kas es nezinu, kas vēl, nu, nazis. Interesanti, ka es vienkārši gribētu bišķi paplašināt to tēmu. Vispirms ļoti labi jāsagatavojas. Pat vienkāršam maršrutam ir ceļšies iesācējs, ir tiešām jāsaprot, ko tu dari. Un bišķi jāpalas. Mūsdienās tās literatūras pietiekuši daudz, internetā ir daudz. Bet es tieši tagad esmu iesaisties vienā ļoti interesantā projektā, kas būs vērsts uz nu, dabas tādu turisma ērtību uzlabošanu, precīzu maršrutu aprakstīšanu, briesmām, kas tur ir, kas jāparedz un tā tālāk ar ļoti detalizētu tādu informāciju. Tur nav tikai, kas ir jāņem, kas nav jāņem. Protams, ka ir jāņem līdzi viss, kas ir nepieciešams personiskai nu, labsajūtai. Tur pareizi apavi, kas nebērž, ja, pareizi zeķis, pareizi termoveļa, ja ir nepieciešams jaka lietuma, Winstof pers, ja ir gaidāms stiprs vējš, un varbūt kaut kas siltāks, ja dodās ziemā pārgājienā.
Nu, un tad ir attiecīgi jāparedz šī te gan ienākšana, gan iznākšana, un iespēja tomēr arī, ka nāksies pārnakšņot, un ko darīt tad, un kā sasildīties. Un tās ir tik daudz detalizētas lietas, ka... Nu, tas jau izklāsās tāds ekstrēmais gadījums. Jā, bet dabā notiek ekstrēmas lietas, un dažreiz pilnīgi negaidīti. Mm. Un tavs iepriekšējais plāns, viņš izrādās, ir jākoriģē, ņemot vērā tos apstākļus, kādi tev ir apkārt. Man tā ir katrā gājienā. Ja? Nekad nav tieši tā, kā to es izdomājis. Un tāpēc varbūt sākt ar nelieliem treniņiem, tādiem pusdienu gājieniem. Pakāpeniski. Jā, nu vispār pārbaudīt, vai tu esi nopirsts pareizos apavus. Mm-hmm. Teiksim, noberstas kājas ir tipiska kļūda vienkārši iesācējiem, tipiska. Un tas arī atkarīgs no dažādiem apstākļiem. Jā, teiksim, varbūt sausi zābaki tev neberzīs, kā tu trāpīsi pirmajā peļķē, tev kājas būs norīvētas. Nu, tad ir sabojāts garastāvoklis uz visu mūžu. Vai, nu, tev vai raudoši bērni, tev tur velkās pakaļ tētīs, vai es nevaru, ejam mājās. Tā, un tad ir viss ekskursija beigas. Ir šīs lietas tā lēnā garā jāattīsta, jā, un tad rodās saprat. Man draugs arī bieži dodās dabā ar bērniem. Un tad viņš viņiem tagad liek pašiem krāmēt savu somu. Saka, to, ko tu sakrāmēsi, to arī nesīsi, ja? Nu, un tad tur dēls tur sakrauj, tur nāzi, nu, viss, ko vajag, tur šķiltavs viņam, viss salikts, viss tur urbi paņem līdz katram gadījumam, es nezinu, kāpēc, bet, nu, viņam saka, mazums jāurbi kaut kas. Meita sakrāmē kaut ko tur, nu, tādu skaistumam, ja? Nu, un tad tur beigās vakarā dēls dalās ar meitu, tur siltājā, ka viņam ir, viņai, protams, nav, nu, tā. Tas cilvēki mācās. Tas ir pa bērniem runājot, arī pieaugušais tieši tāpat mācās. Kur cilvēkiem meklēt kaut kādas tās vietas, uz kuriem doties? Gan jau, ka ir kaut kādi resursi. Es pieļauju, Facebook grupas kaut kādas ir. Es skatos, ir arī vesela aplikācija uztaisīta, var vismaz iPhone'am noteikti. Ir dabas turisms, es pieļauju, nu, visiem telefoniem tādu var atrast, kur diezgan uzskatām var apskatīties dažādas tās kartas. Šodien sāku skatīties, izskatās diezgan sakarīgi un jēdzīgi, kur vēl meklē informāciju. Facebooks, internets. Faktiski Facebookā pēdējā laikā ļoti, ļoti daudz tādas grupas izveidotas cilvēkiem, kas mīl dabas pārgājienus. Un tur tipiski, ka viņi meklē arvien jaunas un jaunas interesantas lietas, ko apskatīt. Jo mums, paldies Dievam, droši vien nav viss salikts īpaši aizsargājumos objektos, ja, jo tas papildus piesaista uzmanību, bet ir brīnišķīgas vietas, ko cilvēkiem apskatīt, negaidītus atklājumus, kaut kādus atklāt priekš sevis. Un šīs grupas tieši ar to nodarbojās. Atliek tikai Facebookā ierakstīt pārgājieni, tur uzreiz kādas 15-20 dažādas šīs grupas izlec. Es pats daudz pazīstu, man draugi iet šādās te grupās, un viņas katru sestdienu, svētdienu, burtiski kaut kā sanāk cilvēki kopā, pilnīgi tā, nu, nepazīstami veidojās jaunas draudzīgas. Un kas paradoksāli lielākoties bez maksas, jā. Vienkārši cilvēki ir gatavi, jā, doties. Vienkārši doties kopā. Parasti kāds tomēr ir šīs grupas līderis, viņš ir, nu, apmēram zinātājs. Iespējams, gan bez vīda licences vai... Kā teikt, jā, kā ir tas izteiciens, ka kurpnieks staigā bez kurpēm, tā es kā gids, jā, šādā pārgājienā vēl neesmu devies. Jā, bet Jāni var atrast Ķemeru nacionālajā parkā droši vien diezgan bieži. Jā, nu tā sanāk, ka pārgājienu manā dzīvē pietiek, un, bet es ar interesi, jā, sekoju šai te tiešām kustībai, šai, nu, tādai, tai viļņveida parādībai, jā, ka šie pārgājieni tiešām ir ļoti populāri, un tas ir pārgājiens, jā, tas nozīmē, ka tie būs tur parasti vairāk kā 10 kilometri, dažādās, jā, grūtības pakāpēs, un te laikam ir jāsaka, nu, tas, manuprāt, tas aizmetnes bija, nu, tās lielākās grūtības pakāpes, no kā tas vispār viss sākās, jā, visi šie te izturības maratoni, ja, kas ir diennakti ilgie, kur tev vajag šķērsot kaut kādu noteikti ļoti cilvēkam nedraudzīgu teritoriju. Ja mēs runājam tajās grūtības pakāpēs, lūk, tā ir grūtības pakāpe, kas ir maksimālā grūtības pakāpe, tas tiešām ir sporta līmenis, un tur ekipējumam ir jābūt maksimāli pārdomātam. Ja, tur,
lai tu būtu tiešām konkurētspējīgs, šī lieta, jā, nu 24 vai 48 stundu laikā, dzīvojot visu laiku ar slapjām kājām, tomēr finišēt nu, normālu gaitu, jā. Bet tas jau tās pavisam... Tas pavauk to tautas kustību. Tas pavauk to tautas kustību, jā. Bet tur ir brīžiem tādi momenti, ko es esmu pamanījis, jā, ka mēs tā kā saskatāmies, nu kā reku viens brauc ar moci, nu davai man arī vajag. Jā, nu tā kā to paņem to nākamo līmeni. Un tad ir varbūt tie gadījumi, jā, kad, nu... Labi, ka pats saproti, ka labāk nebūtu mēģinājis, slikti, ka tev zemessargi saka, labāk, ka tu nebūtu mēģinājis, jā. Jo reku mums tagad sanāca izsaukt, jā, papildu spēku, tā teikt, vēl no Lietuvas, tā teikt, helikopteru, jā, lai atrastu nomaldījušos personu mežā. Un te mēs atgriežamies pie tām lietām, nu kas tad būtu tiešām nu, tās elementārās lietas, kas jāņem līdz mūsdienās, protams, jā, ļoti svarīgi šis tas sagatavošanās darbs, jā, un pat tajā brīdī, kad tu gatavojies un esot mežā, tev notiek ķibeli, es nezinu, tev noslīgs telefons, beidzās baterija vai kā, bet tev jau ir šī tomēr tā izpratne par to, kur tu esi, pat ja varbūt tu vairāk tieši neredzi, jā, bet nu tomēr, teiksim, tā tāda kaut kāda virzienu, attālumu sajūta, nu viņi tomēr eksistē, nu nav tā, kad es esmu vienkārši meža vidū, jo nu arī zvanot labi, tagad ir metodas, es saprotu, 112, tā teikt, spēja noteikt, kur atrodās tālrunis, jā, bet kur jūs esat, es nezinu. Nu tā, ka galīgi nezinu, kur jūs esat. Tādēļ šim te vismaz kaut kādām elementārām sapratnēm par orientēšanos dabā viņām būtu jābūt. Nu, es taisu savus maršrutus nu, vienkārši pats sēžu un man paiet tāds mēnesis, divi, kamēr es izdomāju, izpētu visu, ko vien iespējams. Un dabā vienalga iznāk savādāk. Man ir līdz gan modernās iekārtas, kur es eju, tur gan telefonam zona nav, bet nu, vismaz GPS darbojās. Un tad ir noteikti līdz drukātā karte, noteikti līdz ir kompas, noteikti līdz ir vairāki veidi, kā iekurināt ugunskuru. Mhm. Ja, tādi, nu, viņi mazi, kompakti, bet vienmēr ir. Un nu, kaut kāds... rezerves, es nezinu, nu, enerģijas avots, jā, teiksim, nu, tur ēdamais, es domāju, ēdamais, jā. Jo, un tad tas tev palīdz izdzīvot arī grūtā situācijā. Nu, tad uz Latvijas apstākļos un vienas dienas gadījumā, jā, tad es ļaujot rezumēt, kas ir tās obligātās lietas, kam jābūt līdz, tad trīs paliksim, jā, sagatavotību pāri visam, bet... tālrunis kā ierīce, kas tomēr nes to nu, tādu informāciju, ja nu tu pēkšņi aizmirsti to, ko tu esi raudzījies. Tad visvieglākā ierīce, ko var piezvanīt vispār. Tostarp enerģijas avots kā ēdamais, un mēs zinām, ka bez ēšanas mēs varam iztikt krietni ilgāk nekā bez dzeršanas. Tā obligātā lieta ir ūdens. Tātad ūdens. Vienas dienas maršrutā, jo tā ir arī ļoti populāra. Kļūda tādā, nu, iesācēja pirmā līmeņa, tā teikt, grūtības pārgājienos ir sevišķi ar bērniem. Jūs, tā teikt, esat tikko izkāpuši no mašīnas, pagājuši pus kilometru, un izrādās, ka bērni jau tevis paredzē to pusotru litru saldā gāzūdens ir izdzēruši. Un trešā lieta? Sagatavošanās, ūdens ēdiens. Nu, jā, atsevišķi es tiešām šo te ēdienu, jo ēdiens kā batoniņš, kā enerģētiski kaut kāda, teiksim, kondensēta enerģijas vienība, tas pats kondensētais piens, ja mēs runājam. Jā, tas ir smagi. Tas arī bērniem garšos. Tas arī bērniem garšos, bet tajā brīdī, kad ir vakars uz ezera, viņš jums ļoti palīdzēs, tā teikt, visai ģimenei nomierināties, saprast, ka viss patiesībā ir labi, arī, ka ir kondensētais piens, varam arī naši. Alkohols, starp citu, nesasilda, vai ne? To nav jāņem līdzi. Jā, viss tiks labāk ar mīlestību. Nu ko, cerams, ka klausītājiem vakars uz ezeru pienāks tikai un vienīgi laivā, visādi citādi gatavojamies, pārdomājam maršruts kārtīgi, dodamies dabā, jo dabā šobrīd tiešām ir īstais laiks doties. Paldies par sarunu šodien. Pie mums ciemos bija Ķemeru Nacionālā parka gids Jānis Šļūka un piedzīvojumu ceļotājs, bioloģiskais zemnieks Gundars Bojārs. Paldies jums abiem diviem un, un izturība un veselība mums. Paldies! Jā.